Latviešu skaits turpina sarukt. Tas ir fakts. Bet vai mēs, sabiedrība, esam atvērti savā vidū uzņemt citu rasu pārstāvis, kur ir gatavi šeit strādāt, dzīvot un Latviju saukt par savām mājām? Vai esam gatavi viņus uzņemt savās ģimenēs? Rasisms. Tas ir mūsu šodienas lielais zilons studijā. Un kā jau ierasti, ziloni man palīdzēs labāk saprast un izzināt viesi. Un arī šodien redījumā mums viesi basketbolists Lieni Jansons. Sveika, Liene! Labvakar! Un biedrības Afrolat dibinātājs cilvēktiesība aizstāvis Džordžs Stīls. Sveiks, Džordž! Labdien! Šī nebūs viegla saruna un temats man, jo es esmu dzīvis un audzis Latvijā, pēc skata arī cilvēki teiks tipisks latvietis, un man pat ir grūti saprast, ko tas nozīmē iziet Latvijā, iziet sabiedrībā ar citu ādas krāsu, bet man šeit, ka nu jau ir beidzot mums jāsaprot, ka latvietis vairs nav Latvijas pelēkais. Latvietis ir dažna dažādas kultūras un dažna dažādas rases, un es gribu sākt uzreiz ar vienu piemēru ar Aminatu. Un ar Eirovīziju, tas bija 2015. Gads, kad Aminata devās uz Eiroviziju, un toreiz, kad tika nolemts, ka viņa pārstāvēs Latviju, tad no internetā komentāros cilvēki izsmeigi bildi, reku īsta latvietē, zilas acis, blondi mati. Bet, kad Aminats rezultāti parādīja, kad viņa ļoti labi māk dziedāt un Eiropas skatītājiem patīk, tad nu, tas internets pēkšņi mainīja to savu kažociņu un teica, nē, nu, tā mūsējā, tā mūsējā. Tie ir dubult standarti, vai tomēr mēs esam mācījušies no šāda piemēra? Džordž. Ah. Labs jautājums. Es personīgi nepazīstu Aminātu, bet es pazīstu citus, kuri ir viņas, teiksim, situācija. Gan vēl vienu Aminātu, kurā strādā vai strādāja Dailas teātrī. Es domāju, ka visi pazīst. Un, protams, manas bērnus, kuri ir latvieši, punkts, visi, viņi ir latvieši. Bet tik un tā ir daļā no sabiedrības, kurš negrib pieņemt viņas kā latvieši. Ādas krāsas dēļ, ārējas skatu dēļ. Jocīgi, viņi arī grib pateikt, ka valodas dēļ, bet viņam nav akcenta nemaz. Viņi piedzīm Latvijā, viņi uzaug Latvijā, viņi ir Latvijas skolas, latviešu skolas. Nav akcenta. Bet lai vai kā. Bet jautājums bija labs. Es domāju, ka nevis vai iemācies, bet vai cilvēki grib pieņemt. Mm. Un es sāku, ka ir daļa no Latvijas sabiedrības, kurš negrib pieņemt. Arī Aminatas situācija. Man šķiet, ka viņai vēl joprojām ir problēmas ar rasismu. Tomēr viņa ir Latvijas zvaigzne, un tā tālāk vēl joprojām, bet man šķiet, ka viņai ir. Bet man jāpārunā ar viņu, protams. es nedrīkstu runāt savas vietā, bet man šķiet, ka ir tā. Tu pieminēji šo situāciju arī par bērniem, un Liene, mēs tev pazīstam kā basketbolisti, bet ne par basketbolu tu šodien runās. Tas tavs dzīves stāsts arī ir, tu iepazinies ar savu vīru, bijušo, jā? Jā. Jā, un jums piedzīma bērniņš Marcels. Marcelo. Marcelo, atvainojos. Jā, Marcelo, mums ir arī Marcelo bilde, jā, re, šāds smuks, mīlīgs puika. Tātad bērni tēvam arī cita ādas krāsa, jā? Un tad, nu, Marcelo sanāk jauktās rases bērniņš, bet latvietis. Viņš ir audzis latvietis, un dzimis Latvijā, latvietis, ja? Dzimis, audzis, pasi, dzimšanas apliecība, pilnīgi tīrs, latvietis runā skaistā latviešu valodā. Jā, latvietis. Mm. Nu, un kāda ir tā tava sajūta, varbūt jau pat tajā brīdī atvest savu toreizējo vīru uz Latviju? Kā bija? Par cik es visu mūžu, es pat jau 19 gados aizbraucu uz Ameriku, un man pašai bija, man liekas, tāds kulturāls šoks, jo arī par to jautājumu, ko tu uzdevi Džordžam pirms tam,
kāpēc, vai mums ir asins, vai kas. Jā. Mums Latvijā nav, nu, mums nebija nekas, mēs par to nerunājām. Mums nav šādi afroamerikāņi vai citas rases cilvēki šeit Latvijā. Aizbraucu uz Ameriku, jā, bija mazliet kulturāls šoks, bet man liekas, manā ģimenē, nu, mēs esam runājuši par to, bet man nekad cilvēku neskatos savādāk. Vai tu esi indiāns, vai ķīniets, vai kas. Cilvēks paliek cilvēks. Un man tas nebija saprotams arī aizbraucu uz Ameriku, ka man daudz teica, tu uzmanies, ar ko tu tur ej tusēties. Tu tur skaties, vai tu ar kādam blakus sēdēs. Un tieši runājot par šo rasismu, un man bija tā, kā? Kāpēc es nevaru iet, jā? Man komandā ir, jā? Cik gadus es nenospēlēju visā Eiropā, man bija šīs amerikānietes. Man tas ir grūti saprast to problēmu, jā? Kāpēc mēs gribam saskatīt cilvēkus savādāk, jā? Bet tagad audzinot un arī, ka man Marcelo tēvs Čālis atbrauc šeit uz Latviju, viņš ir pieredze, ka uz viņu skatīsies. Un es viņam gribu pateikt, šeit uz Latviju skatās tev savādāk. Tu esi kaut kas savādāks, jā? Amerikā dzīvojot, skatās tā kā jau, jā, tu esi melnādains, tev ir citas tiesības, jā, arī notikumi, kas nesen notika Amerikā, jā. Viņš ir pa Latviju staigā, ārpēc man skatās, jo es esmu melnādains. Bet es viņam saku, nē, uz tevi skatās, jo tu kaut kas eksotisks esi. Bet es, tu saki, tu esi eksotisks kā mierinājumu vai? Jā, labā nozīmē. Kā labā? Tikai labā nozīmē. Un es atceros, pirmo gadu bija ļoti grūti mums iziet sabiedrībā, jo likās, ka viņu vienkārši novēro kaut kā slikti. Jau tagad pēdējā reizē, kad viņš bija Latvijā, varēja redzēt, ka bišķiņ jau tie stāji izļais. Viņš redz, ka nu, man liekas, ka Latvijā cilvēki tiešām neskatās slikti. Nu, skatās uz to cilvēku, kā, tāpēc, ka mēs neesam tik, neredzam tik daudz. Neredzam tik daudz tieši citas rases cilvēkus šeit Latvijā. Džodži, šo Latvijā jau to būs 30 gadi, vai ne? Kad... Gan 27. Jā, un vai kaut kas šajos... Gandrīz 30 gados ir mainījies, vai tev ir sajūta, ka tā tava iziešana uz ielas? Gan jā, gan nē, gan jā. Nu, tad paskaidro man jā un paskaidro man nē. Tad paši sākumā, es agrāk runāju par manu situāciju Latvijā, ka ir, teiksim, trīs posmes. Kad es apbraucu šeit 94. gada, kad es biju treneris Walter basketbola skola. Mm-hmm. Toreiz es satiku Lienas tēvu. Mēs spēlējām basketbolu kopā. Veterāna līga, protams. Un tad no 99. Gada līdz 2005. Gada bija ļoti briesmīgs laiki priekš tumšai dainam cilvēkiem. Kāpēc? Tas bija briesmīgs? Skugalvi, neonacionalisti staigā pa ielām un uzbruka tumšai dainam cilvēkiem. Un, kad es teicu to, neviens netic. Tad man ir jāparāda kas notiek, man ir jārāda. Tev arī sanāca ar viņiem saskar, viņi arī tevi uzbruka? Viens no mūsu bijušā afrolārta biedra, viņam bija uzbrukums no diviem skupgalviem, skinheads. Un tad mūsu pieredzes ir ļoti liels par to lietu. Arī bija viens no Amerikas sūtniecības, vecniecības, es apraunojos, viņas vīrs, kurš bija tumšainājums, afroamerikānis, viņam uzbruka. Un tā tālāk vēl joprojām. Tad tie laiki bija ļoti briesmīgi. Tagad ir plus minus apkaidu līdz uz sākumu, tad cilvēki ir klusi, jā. Bet tik un tā viņi rāda attieksmi ar savu stāju, ar savu uzvadīšanu. Kā tas izpaužās, kā ir šī uzvedība? Pārsvarā tā saucamā pēkšņi aizmisu, kas sauc latviešu valoda, jo tas vārds neegzistē latviešu valoda, microaggression. Mikroagresija, tā arī mēs latviešu to varam...
Ok, paldies. Kā cilvēki skatās, pārsvarā blends. Un es saprātu, ko Liena pateica, bet ļoti bieži tas nav tikai tāpēc, ka tas cilvēks ir egzotisks. Bet, es ar puķītēm. Jā, tieši tā. Arī par tiem laikiem, ko Līnei minēja, tas arī rāda neērt situāciju, jo mēs esam cilvēki, mēs neesam ne ēdieni vai dzīvnieki. Mm. Un jāpateikt, ka mēs esam egzotiski, tas nozīmē, ka cilvēks doma, nevis par tevi, cilvēks doma, ka mēs esam priekšmets, nevis jā. Cilvēks. Mm-hmm. Un tagad, kad tu esi 30 gadus Latvijā, tad īsti vairs negribas domāt, ka es esi eksotisks. Vai ne? Nu tā, būsim godīgi. Godīgi, jā. Jā. Arī par maniem bērniem, arī. Un par pārējiem, kuri ir pieauguši, uzaugi vai vienkārši apbrauc Latvijā, mēs gribam dzīvot tā kā cilvēki, nevis tā kā kaut kas nenormāli. Mm-hmm, ļoti labi. Esam iesākuši šo tēmatu. Paturpināsim pavisam nesen arī mūsu valodnieki sāk runāt par to iekļaujošo valodu un varbūt neiekļaujošo. Kā tad mums būtu jāuzrunā cilvēki ar citu ādas krāsu? Par to mēs runāsim pēc reklāmas pauzes, kad mums pievienosies arī trešā viešņa. Tiekamies! Bieži no mūsu sabiedrības mēs dzirdam tādu skaļu paziņojumu – mūsu sabiedrībā rasisma nav. Un tad ir bet, un tad ir var kāds aizskarošs komentārs vai kaut kāda personīga pieredze. Rasisms ir šodien mūsu lielais zilons studijā, un mēs mēģinām to saprast, no kurienes tad tas rodas mūsu sabiedrībā. Un šodien man šo zilonu izprast labāk palīdz mūsu viesi, Liena Jansone, basketboliste un biedrības Afrolad dibinātais Džordžs Stīls, kā arī aicinām studijā pievienoties pētnieci Kitiju Mironču. Sveiki! Kitī, tavs pētījuma objekts arī ir tieši rasisms, ja? Jā. Jā. Mēs te pieminējām nedaudz šo te mikroagresijas rasismu, kas varbūt ir skatiens vai kaut kāda stāja, bet man gribas teikt, ka bieži vien arī viss sākas no uzrunas. Kā tad mēs uzrunājam cilvēkus un mēs varam saprast viņu nostāju. Un pavisam nesen mūsu pašu valodnieki, runājot par to, kā tad cilvēku būtu jāuzrunā, kas aizskar, kas neizskar, nāc ar paziņojumu. Pastīsimies nedaudz skaidrojumu šim te paziņojumam no valodnieka Andreja Veisberga. Kā jebkuram cilvēkam mēs varam sacīt jebko. Cita lieta ir, kas notiek oficiālā saziņā, kas notiek likumos, kas notiek tekstos. Nu, tur parādās šīs iekļaujošās valodas elementi, kas bieži vien ir vietā. Bet tos nevajadzētu pārnest uz valodu vispār. Un pavisam nepareizi, manuprāt, ir runāt par to, ka kādus vārdus no valodas vajadzētu dzēst. To var darīt tikai totalitāra režīma, un arī viņiem tas neizdodas. Neģers... Ideja, ka nēģers ir aizskarošs vārds, ir pārņemts no Amerikas, kas ir ļoti absurda, jo mēs varam atrast jebkuram vārdam kaut kādus līdzīgus vārdus citā valodā, kur tas iespējams ir slikts. Nu, vai tāpēc mums kaut kas ir jāmaina mūsu valodā. Tā ideja pārnest no vienas lingvistiskas sistēmas uz otru kaut kādus likumus, kas saistās ar vietējo kultūru, ir pilnīgi absurda. Diemžēl mēs to mazliet šad tad šur tur redzam. Un, protams, šī dominējošā valoda tagad ir angļu valoda, un tad angļu valodus elementus, noteikumus, likumus, parādības, novitātes mēģina pārnest uz citām valodām. Ja angļu valodā dzimtes praktiski nav, vai tas nozīmē, ka citās valodās mēs dzēsīsim dzimti? Ir valodas, kurās nav krāsu, vai tas nozīmē, ka mums arī jādzēš krāsas savās valodās? Nu, tā mēs varētu iet bezgal tā.
Mēs varam skaidrot, ka latviešu valodā tas vārds nav aizvainojuši. Otkārt, es nevaru iedomāties īsti kādā situācijā, izņemot situāciju, kad mēs tiešām gribam kādu aizskart, kad es kādu uzrunātu, teiksim, ej, tu nēģeri. Nu, šeit ir pilnīgi aizvainojošs konteksts un mērķis sarunai, ja es šādi griezīšos pie kāda cilvēka. Bet, teiksim, stāstīt otram cilvēkam, ka parkā uz soliņa sēdēja divi nēģeri un viena baltā meitene, nu, tu nav nekas aizvainojošs, tas ir vienkārši fakta konstatējums. Šis bija tas brīdis, kad man būtu tiešām prasījies, ka skatītāji būtu redzējuši arī, kas notika šī komentāra laikā. Tas studijā lien teica, rokas ir nosvīdušas, duns ir iedūries mugurā. Džordžs principā iekrampējās krēslā. Džordž, nu kāds ir tavs komentārs par tikko dzirdēto? Es domāju, ka ļoti daudz jau zina, ka es strīdējos ar šitiem cilvēkiem no VC. Valsts valodas centrs VC. Tieši par šito tēmu un bija sapulce ar nu, valdības līmenī. Ar viņiem es biju uzaicināts piedalīties. Divas lietas es gribu pateikt pēc tā Jaunkundze. Viena ir, kāpēc jārāda ādas krāsu vai rās? Nu, piemēram, es satieku ar trim cilvēkiem. Jevģīnis, Jānis un to nēģeri. Idiotizms vispār, vai ne? Mm-hmm. Otra lieta ir, jo es pētēju, pirms šitās situācijas, es pētēju šito vārdu, Jā. Jo agri manā dzīvē Latvijā es saskāru ar šito vārdu, un es domāju, ka, ko tas nozīmē. Es skatos vārdnīcas, latviešu vārdnīcas, un bija rakstīts, un es arī rādīju Facebooka manu mājaslapē, ka tas vārds nozīmē gan in vārdu tā kā negro un in vārdu tā kā tā. Tas vārds ienāca kopā, plus minus kopā ar džēzu Latvijā. Un teiktu, ka šis ir latviešu vārds. Piemēram, vai Rainis, vai Baumanis, vai Blaumanis, vai Plūdonis rakstīja vārdu nēģeris savas rakstos. Nevar teikt, ka šīs ir latviešu vārds. Tas nav latviešu vārds, mums šeit nav, kur nav, vajag tālu jāmeklē, tas tiešām nav, tam ir latīņa izcelsme, vai ne? Es atvainojos. Tā ir blēnis, tā ir mēlis. Es agrāk saucu viņam par idiotiem. Es atvainojos par to, jūs neesat idioti, jūs esat plānplātīņi. Lien, kādas ir tavas sajūtas, dzirdot to, un kāpēc tu teici, tevi tas sadusmo? Tāpēc, ka tomēr man dēls nāk no šīs rases, un, kā es saku, man jau pirms tam, pirms dēliņa, pirms Marcelo tēva, Čārlza arī bija zinām šie cilvēki, un es zinu šo stāstus. Ja tomēr tu gribi ar kādu draugos, nu, kādā brīdī šī saruna tomēr uznāk gaisā par šo N-vārdiņu, jā, nu, un zinot tos visus stāstus, kā tas tiek viņu valstī, jā, kā viņi ar to sadzīvo, kāpēc šis vārds netiek teikt, zinot to, nu, mums arī Latvijā ir daudz, es teiktu, un man pat ģimene ļoti satraucās, jo mēs tikai to vārdu zinām latvisko. Viņi ļoti satraucās, ka kādā brīdī viņi nenosaukšu Čārlzu vai kādu draugu, kas mums ir šajā vārdā. Un jā, man vairāk sāp tas, ka es zinu tos stāstus, kas slēpjās aiz tā vārda, aiz šī N-vārda, jā, ja kā tu pasaki, pat ir dzirdēts stāsts, ja tu pateiksi to vārdu, tev aiz nākamā stūra sagaidīs, un tas slikti beigsies. Tas ir varbūt tāds kā drauc, jā, bet stāsti ir miljonu viens dzirdēts. Pats Čārls šeit mums ir bijušas mājās 101 saruna, kāpēc?
Tas ir jādzird katram, man liekas, tieši no šiem cilvēkiem, tad tu vairāk to sapratīsi, un tāpēc arī tu varēsi just to sāpi, kāpēc. Un es arī pilnīgi nepiekrītu valodniekam, kad, kāpēc mums ir tagad jāmaina, tāpēc kamerkā ir tādi likumi. Man liekas, tā ir cieņa pret cilvēku. Tā kā mēs arī runājām, kāpēc, ja, jā, kāpēc es pateicu, tur eksotisks, jā, es jau nesaku, tāpēc es vienkārši gribu to mīļāk, daļ cieņa, daļ tā cilvēka kaut kā mīļāk. Ja, tam tā ir cieņa pret cilvēku. Nu, pētot rasismu šim te N vārdam, viņam ir milzīga loma šajā visā stāstā, vai ne? Protams, tīri tāpēc, ka valoda ir līdzeks, lai mēs kaut ko kategorizētu, lai mēs pateikt, kurā kastītē kaut kas iederas. Un vismaz šajā situācijā N vārdam tā vēsture iet pat līdz kolonizācijas laikiem, proti apzīmēja tīri krāsu melns. Un saprotams, ka spāņiem melns bija attiecībā pret tātad ievestajiem vergiem vai kaut kas tam līdzīgs, pret šo citādo. Un mūsdienās apgalvot, ka manā valodā šim vārdam nav šī nozīme, ir visai dīvains piegājiens, jo mēs neesam nodalīti no citiem. Mēs tomēr dzīvojam pasaulē, kur mums ir iespēja doties uz blakus kontinentu dažās stundās. Un turpat arī citās valstīs Eiropas Savienībā ir ļoti plašs jautājums par migrācijām, imigrācijām un valstu saplūšanu, proti rasu grupu saplūšanu. Un vārdiem ir nozīme. Un ja šajā konkrētajā gadījumā ar N-vārdu, ja noteikti sabiedrības grupa pasaka, šis vārds ir aizskarošs, kādēļ mums ir nepieciešams izmantot šo vārdu un tas, ko kolēģi arī norādīja. Tā kā mēs runājam par klasi, biedriem Jā. Klasē, mēs taču neizceļam visus baltādainos, gaišādainos. Mēs viņus nesaucam pēc āds, mēs saucam viņus vārdā. Un tiklīdz parādās šis citādais, kurš kaut kādā mērā atšķirs, mums vajag tā kā izcelt viņu, bet visnepieklājīgākajā veidā. Un es piekrītu, ka runa ir par cieņu. Mums ir tomēr jāciena, kā citi vēlas, lai viņus uzrunā. Kas nozīmē varbūt uparēt arī vienu vārdu iepratīm citiem vārdiem. Bet, Džordž, palīdzi man, un es domāju arī sabiedrībai, jo skaidrs mēs runājam par to, ka nav jāizsaļ šī tādas krās, bet nu, kaut vai piemērs no manas tādas ikdienas, kur mēs radio runājam, tur, pieņemsim, kino raidījumā ir pirmā aktrise, kas ir saņēmusi tur nomināciju Melnādēnā. Vai šis ir tas veids, kā teikt, nu, apzīmēt citas rases tieši melnos cilvēks? Jo angļu valodā, es saprotu, ir vienošanās Amerikā, ka tas ir black, ir šis te politkorektais veids, ka neviens netiks aizskarts. Jā. Ļoti sen. Laikam esmu bijis Latvijā par daudz, jo es vienmēr sāku ļoti sen Latvijā. Es uzsāku pateikt, ko es domāju par terminoloģiju. Un tad es teicu, ka ko esmu atrādis, bija pieņēmums. Un tas ir tumšādājums. Tumšādājums. Tumšādājums, melnādājums, nu tā, bet tumšādājums, kāpēc gan ne? Jo ļoti bieži arī es pamanīju, ka cilvēki saka to ne tikai par tiem no Afrikas izcelsmes, bet arī par indiāniem, par pakistāniem, afganistāni un tā tālāk un vēl joprojām. Visi ir invādi. Un paga, mēs esam dažādi. Bet mēs visi esam tumšādaini. Es domāju, ka tas ir pieņēmāms drīzāk. Melnādains varētu pateikt par tiem cilvēkiem no Afrikas izcelsmes, tā kā bijušais viesis, tā kā es. Jautājums ir, ko mēs sākam par mūsu bērniem. Jā. Jā. Tas ir interesants lietas, jo kadreiz man gandrīz bija uzbrukums, jo es saucu saviem bērniem kā afro-latvieši. Un uzreiz bija tas, George, nekāda gadījuma. Vai tu esi latvietis, vai tu neesi? Tāds bija, nu, un vienkārši tu skaties uz šo. Bet tā bija. Es pirmo reizi to dzirdu, un tā bija. Nu, man ir
Nu, jā, arī ļoti labs jautājums, kā mēs savus bērnus, jā. Nu, es viņu redzu kā bērnu latvieti, jā. Nu, viņš ir višķiņ varbūt savādā kādas krās, bet viņš ir cilvēciņš. Viņš aug un, nu, varbūt, ja man daži prasa, nu, miksētais, jā, nu, miksētais bērniņš un nav ne tur tumšs, ne gaišs. Miksēts bērniņš, to var saprast daudz rasi, citas valstis un viss. Un tur nav un neparādās nekas. Vienkārši miksēts Marcelo. Vai es drīkst pateikt? Nu, mazliet. Un tad nekas nemainīsies līdz tam laikam, kā, kad būs valsts līmenī, kā saka, kā rasisms eksistē Latvijā. Un ir tā situācija, kā mums ir jādara kaut ko, lai mainīties, jo netiksen viens no, man šķiet, ka bija Pabriks, bet varbūt ne. Viņš teica publiski, ka rasisms nav tik liela problēma Latvijā. Un manas jautājums ir, kad būs liela problēma vai nebūs pa vēlu? Runājot par šo te Eiropu un par šīm te problēmām un sabiedrības augšanu, tad patiesībā jau nemaz tik sen, skatoties uz Beļģiju, bija tāds cilvēku zoo, kur bija eksponēta no pasaules cilvēku no Āfrikas, tas bija Briselē, un aizvērās tikai 1958. Gadā. Cik daudz laika, tavuprāt, tī ir jāpēt Latvijai, nu vispār sabiedrībai, lai mēs teiktu, nu, tā kā teica skats politiķis, rasismas nav problēma Latvijā. Jautājums ir par to, cik paudzes ir gatavs pie tā strādāt. Jo saprotams, ka mēs nevaram pateikt, tas notiks 2-3 gadu laikā. Tas, ka mēs pieņemam definīciju pareizi vai pieņemam, ka kāds vārds tomēr nav labvēlīgs, tas jau neatrisina situāciju, jo tomēr cilvēki, kas seko kaut kādiem aizspriedumiem no augšanas perioda, no skolas laikiem, lai kaut kas tāds mainītos un nebūtu problēma, lai tas tiktu risināts, saprotams, ka tam ir jābūt vairākām paaudzēm, sākot ar mums un beidzot ar bērniem, kuri ies tikai skolā, lai viņiem tur jau iemāca šīs ētikas normas pieklājību. Nu, kas ir šīs ētikas normas? Viens ir skaidrs naida runa nekādā veidā, par, nu, to varbūt noliekot malā, bet kas ir vēl kaut kas tāds, Džordži, nu, ko cilvēkiem, varbūt aiz nezināšanas, varbūt aiz neizpratnes, nu, nevajadzētu darīt. Es neesmu dzirdējis, ka droši vien matos tev cilvēku, matiem grib pieskarties, vai Marcelo matiem grib pieskarties. Tas ir, jā, katrā Rimī veikalā, ka es ieeju sevišķi vasarā, ka nav cepurīt, man liekas, visas tantes grib atnākt un pieskārties. Un, nu, tas man arī liekas jocīgi, tu vēram, mamma man tā, a, tu ļauj? Un, ja tā tante ir atnākusi pēc tā pieniņa un ieraudzījusi, nu, es kopš dzimšanas viņam uzliku tādu aizsargu, tādu auriņu, kas viņu pasargāšu. Mm. Jā, būs skatieni, kā Džordžs blendzīs, jā, kaut ko padomās, bet es savu galvā es pateiktu, viņam viss būs kārtībā, es viņu aizsargāšu un tā, protams, atskatās un to, bet vienam jau neaizliegs, bet kā? Nu, kā? Bet tev ir bijušas sarunas jau ar Marcelo vai vēl jums nav bijusi nepieciešama par tādām lietām? Nav, mums nav bijušas sarunas, bet es arī izstāstīju ātri vienu atgadījumu. Spēļu laukumiņš. Marcelo sadraudzējās ar puisīti, viņi spēlējās, un pēkšu puisīts tās droši paliek, un viņš tā, kāpēc tu tāds brūns? Un es redzu, pirmais, par ko man visu laiku atmiņā, blakus tāv tēvs, kas pilnīgi, nu, kas tagad būs? Nu, kad tas tēvs saprot, ka kaut kas tiek tā kā pajautāts, un mans dēliņš paskatās, tāpēc, ka es daudz sauļojos. Un tad es sapratu, ka viņam būs, nu, viņš atradīs savu, jā, ceļu dzīvē, ka viņš to arī neuztverš tā kā to. Protams, mēs mājās par to runājam, tētis mēģina runāt, ja? Bet kas man interesanti likās šī tēva reakcija, ka viņš pilnīgi tā, vai drīkst tā jautāt, nu, ka mums, pirmkārt, arī mūsu sabiedrībā nav tā, mēs daudz ko nezinām, mēs nezinām, kā tieši šo jautājumu risināt, kā par viņu runāt, un tā vecāka reakcija bija, man vairāk palika atmiņā nekā mana bērna atbilde, tāpēc, ka es daudz sauļojos. Varbūt kaut kas tas daudz, ko viņam sāstīs, bet es viņam gribu, lai viņš saprot, ka nav atšķirība ādas krāsā, mēs visi esam vienādi. Mm-hmm. Tu arī diezgan daudz, Džordži, ar taviem soctīkliem pasako līdzi par to runā, tieši par šo te rasismu un bērniem, ka rasismu ieaudzina, vai ne? Ar rasismu nepiedzimst. Jā, diemžēl, tā ir. Teiksim, piemēram, kad mana meita,
kurai ir 19 gadi, bija dārziņā. Viss bija kārtība, jo mēs, īstenībā, mani sieva gāja pirms viņa iestāja un pateica direktorē un pārējiem, nu, klausies, mums būs bērniņš šajā dārziņā. Un viss bija skaisti un 4 gadi, viss bija brīnišķīgi. Tā viņa gāja skolā un viss sākās. Ne tikai no bērniem, bet arī, diemžēl, dažreiz no skolotājiem. Un situācija tā paša laika esmu dzirdējis no citām mamām, ka dārziņos un skolas reizem ne tikai bērni ir aizskārjuši ar šito situāciju, bet arī no skolotājiem. Mēs atgriezīsimies pēc brīža, tagad dosimies reklāmā un pēc brīža parunāsim par to, kādas sekas var atstāt rasistiski izteicienu filmas un arī mūsu pašmāju produktu nosaukumi. Tiekamies jau pēc reklāmas. Esiet sveicināti TV3 skatītāji. Šodien Zilonas studijā mums ir rasisms. Un par rasismu es šodien runāju kopā ar viesiem Lienu Jansonu, basketbolistu. Sveiki, Liene! Džordžs Stīls, biedrības Afrolat dibinātājs, cilvēktiesību aizstāvis un pētnieci Kitiju Mirončuku. Un pirms mēs paskatāmies par tiem pasaules skandālu atblāzmām un kas te arī Latvijā mums ir notikušas, kur grūti saprast nezināšana, dumība vai varbūt apzināts slēpts naids par šīm kultūra pieņemšanām, jo viens mēs runājam par rasismu, bet otrs jau ir šīs te kultūras un kaut kādas stereotipi, piemēram, par romiem, nu, kur, tad jau zaglis droši vien kaut kas tāds. Vai mēs kā latviešu sabiedrība esam kaut kādi, nezinu, super izņēmums un neesam gatavi nevienu pieņemt un sakam, tikai latvietis ir latvietis un nekas cits mums te nevajag sabiedrībā? Jautājums nav, vai tikai mēs. Protams, ka visiem ir savi aizspriedumi, savas vērtības un šai situācijā es vismaz labprāt iepazīstināšu šo citādais un svešais nošķīrums. Tiklīdz mēs runājam par kaut ko svešu, kas ir tāls, kas ir nezināms, tas varbūt ir eksotisks, tas varbūt ir kaut kas, ko mēs labprāt redzētu, nu, piemēram, turisti, mēs esam priecīgi par svešajiem turistiem. Tiklīdz mēs runājam par kādu, kas mums ir līdzās, bet nedaudz atšķirīgāks, neatkarīgi, kas tas būtu vai nu sabiedrības vērtības vai izcelsme vai valoda vai tamlīdzīgi. Mēs sākam dalīt šīs attiecības, ka kādam ir jābūt virskalā, kādam ir jābūt augstāk un labākam. Un šeit rodas, piemēram, ideja par nacionālismu. Mēs, kā kultūra, mēs esam tādi, un tagad, kas mums dzīvo blakus, tas nav tāds, viņš atšķirs. Un visbiežāk tas, kāpēc veidojas vardarbība, diskriminācija un rasisms, ir, jo mēs neesam gatavi pieņemt to, ka citādais var būt līdzdalīdzīgas vērtības. Un līdz ar to vairākās kultūrās, valstīs visās ir šī problēma, kad uzplauk šie gadījumi ar rasismu. Kaut vai tāpat Ziemeļu valstīs nesen skolā bija gadījums, kad meitene tumšādai no Vācijas bija ieradusies uz Erasmus apmaiņas programmu un direktors un daži skolotāji esot izteikuši kaut ko rasistisku. Ziemeļu valstis, kas šķietam ir advancētāks nekā Latvija, vismaz Latvijai bieži vien patīk salīdzināt sevi ar Ziemeļu, tad saprotams, ka šī problēma ir visur. Un bieži vien tas nonāk netik līdz kultūrai, cik indivīdam, kas cenšas šīs vērtības pielāgot savai ikdienai, un ne visi spēj saprast, ka vērtības nav strikts likums. Vērtības var mainīties, vērtībām bieži vien ir jāmainās. Te paņemsim vien vērtību, vien
kino vērtība, ko ļoti ilgi arī tiešām nu, kā tādā zelta fondā lika filmu Vējiem līdzi. Un tad HBO paziņoja, nu, ka tajā tas, kas tiek attēlots Vējiem līdzi, viņi nav gatavi to 21. Gadsimtu atzīt par labu esam, un Vējiem līdzi tiks izņemts ārā no šīta filmu kataloga, lai cilvēki to nevarētu redzēt. Nu, un tur šīs domas dalījās. George, tu noteikti esi redzējis Vējiem līdzi, ne? Nu, vai vismaz zini stāstu? Dažas reizes, protams. Pat dažas reizes, jā. Nu, vai šāda te vēstures dzēšana ir risinājums uz iekļaujošu sabiedrību? Arī par to varam runāt par To Killing Mockingbird. Jā. Ir labi zināt, kas bija, jo tikai tāda veida mēs varam neatkārtot. Kļūdas. Tā ir paša laika nedrīkst slāvēt to pagātnes vēsturi. Piemēram, ja es kaut kāda veida taisītu filmu par padomu laikiem, un ja viss bija kārtība un skaisti, un jums bija viss kaut kas, drīzāk nē. Nedrīkst slāvēt. Drīkst parādīt, kas bija slikti par tiem laikiem. Bet nedrīkst iet tālāk. Runājot par netik seniem laikiem, tad tepat mūsu pašu mājās. Rujens saldējums saņēma krietnu kritikas devu. Savu upeņu saldējumu dēļ saldējums Blacky jeb Melnītis. Atceramies, bija tāds, laikam, ka nav vairs, es ceru, ka nav vairs. Ir. Ir vēl aizvien veikalos ir pieejams? Esmu redzējis aiz vakardienu. Pat tiešām, jā? Lien, tev arī šis saldējums ir izraisījis emocijas. Nu, es mazliet, jā, man kāds jau to tā kā pateica, es tam neticēju, un tagad es tiešām ieraudzīju veikalā, nu, vai tiešām nav cilvēki, kas tur, nu, padomāt. Bet tā ir atkal tā pati problēma, ka mēs šeit Latvijā uzskatām, ka mums nav šī problēma, ka tas ir normāls vārds un to, bet viņi neredz, ka tomēr ir Latvijā šie cilvēki, kas grib šeit dzīvot, kas grib šeit iejusties, kas, un man, jā, man likās ļoti jocīgi, nepatika un vispār sāk domāt, kā vispār var aizdomāties līdz tādam nosaukumam. Mums tagad ir skaisti vārdi upenīte un nu, mums ir skaisti vārdi. Kāpēc izdomāt kaut ko jaunu un tomēr, tā, man liekas, katra organizācija strādā arī kāds pētnieks, valodnieks vai kurš var palīdzēt vai ne? Vai tas bet būtu? Par šo saldējumu prasies, ne, Džordž, laikam tev neprasīja viedoklī, bet prasīja Filipam Gabrielam, Brazīļu izcelsmes jaunēklim, un viņš teica, ka viņam nesot nekas iebilstams, ja cilvēki par viņu sakot, ka viņš esot Blacky jeb melns Brazīlijā mēdz teikt, melnie cilvēki un baltie cilvēki, un viņš šo Blacky vēl nesot pagūst nogaršot, bet ieraugot saldējumu nosaukumu, nejūtas aizskarts. Taču saprot, ka šobrīd tam pievērst pastiprināt uzmanību, tas bija toreiz ar Black Lives Matter, jo tur bija tieši arī tas konteksts, kas bija vēl papildus spēcīgāk, ka tas bija laikā, kad Amerikas Savienotajās valstīs bija Black Lives Matter šī te kustība. Vairāk tāds šoks, ka tieši tagad, jo mēs jau dzīvojam, mēs jau jūtam līdzi, mēs jau klausamies ziņas, mēs šīs ziņas nu, saņemam savādāk. Nekā pasniegts varbūt televizorā, varbūt daži ieslēdz ziņas, ā jā, trakums, kā to var izdarīt, mēs to stāstus uztveram bišķiņ savādāk, jo mums ir tuvi cilvēki, kas tur dzīvo. Un jā, varbūt tas sāsināja to visu. Kitī, pirms raidījuma tu ieminējies, ka bija viens kolēģis, kurš esot, nu, tā kā pat beidzis, laikam, pētīt rasismu, jo viņam sajūta, ka nekas īsti neuzlabojās, jā? Jā, nu, proti, mans rakušs, tas, kas man tagad interesē, ir rasisms Latvijā, un es visbiežāk izmantoju visiem saprotamo piemēru rasismus pret krieviem. Proti rasisms kā kaut kas virs idejas par rasēm, bet iesaistot visu etnisko diskrimināciju, grupu diskrimināciju. Un šādas idejas Latvijā visbiežāk tiek skatītas negatīvi, jo mums ir arī mūsu vēsturiskā konotācija un kā tad tā, mums taču ir savu vēsturi, viņi ir darījuši to un šo un nekāds rasisms tas nav. Un ir ļoti grūti pārliecināt cilvēkus, ka rasisms nav obligāti saistīts tikai ar Ameriku.
tikai ar melnādainajiem vai tumšādainajiem vai vispār šo ideju par to, ka runa ir par rasēm. Un tāpēc ir grūtāk sabiedrībā šāds pētījums izvirzīt, jo par to neraksta, par to nerunā. Mm. Un ja runā, tad ļoti maz vai ļoti piezemēti. Es tuvojoties raidījuma noslēgumam, es nezinu, Džordži, vai tu atceries, bet es veidojot šo raidījumu atcerējos vienu gadījumu, tad pirms kādiem gadiem 14 es strādāju radio nabā un bija sabiedrības integrācijas kaut kāds raidījums un Džordži bija viesis. Tāpēc. Un radio nabu, ja cilvēki nezinu, studenti radio, Džordži šoreiz atnāca uz raidījumu un viņš teica, vai jums var piezvanīt uz ēteri arī. Neviens nekad nebija zvanījis. Es teicu, nu, varbūt, ka var. Es pat nezinu telefonu numuru, gaņo, ka neviens nezvanīs. Un piezvanīja. Un piezvanīja, un nekas labs var toreiz tajā otrā telefona galā nebija. Un tie bija 11 gadus atpakaļ, kur, nu, un tā saprot, ka šais 11 gados nekas daudz laikam nav mainījies. Džordži, vai ir jāturpina par šo runāt, vai tu vienkārši samierinies un saki, ej, dzīvojiet jūs te rasisti savā starpā? Jārunā. Jārunā, ja? Jo domāt, ka man krīt uz nurviem, ka cilvēki saka, neņem galva, vispus kārtība. Ja cilvēks nerunā par situāciju, nekas nemainīsies. Mm. Viss paliks tā kā ir, vai varbūt vēl sliktāk. Un jārunā par situāciju, jārunā par jautājumiem. Un tikai tad, kad, nu, protams, ir daļā, kurš nepieņems nekādu. Mm. Bet ja nerunās par to situāciju vispār, tas ir vēl sliktāk. Un man ir patiesi prieks, ka jūs atnācāt šodien par to parunāt. Un es ceru, ka kādās mājās, tā kā tu teici, tai ģimenei arī ir jāsāk par to runāt. Un varbūt, ka šis būs tas brīdis, kad par to varam aizdomāties un sākt par to runāt. Tāpat diskusijas mēs turpinam tv3.lv/zilons. Bet raidījums ar citiem tematiem atgriezīsies jau pavisam drīz. Saku paldies viesiem, Lienai, Džordžam un Kitijai.